Oh.
tie brīnumi notiek. Viens no brīnumiem ir tas, ka mēs ar kori varējām atbraukt uz Austrāliju. Nu, tas ir tāds mans ļoti ilgs jau sapnis. Paši saprotat, tas nav tik vienkārši un galīgi nav tā izdarāms atbraukt uz Austrāliju. Bet brīnumi notiek, un tāpēc tiešām mums jāpasakās mūsu sarkiņģeļiem tur augšā dienam, katram savam dieviņam, katram savam kontaktam tur kosmosā. Un šī neapšaubām mūsu tradīcijas ir viena no spēcīgākajām lūkšanām, kā manuprāt mūzika ir uzrakstīta. Pat cilvēki, kas nesaprot latviski, mums šī mūzika tik ļoti uzrunā, ka bieži pat ārzemēs Spāņu sēž un raud. Tur mēs izpildām šādu dziesmu, kā nav, jā. Brīnumi notiek, un viens brīnums tūlīt atkal notiks, jo man vispār ļoti patīk brīnumi. Man patīk tādi forši brīnumi, jo man tad nomāti nelaidīs gaidus bija brīnumus, jā. Jā, pagājušā sezonā, pagājušā gadā aizgājuši citiem arī laukiem, bet viens brīnums ir tāds, ka man jāpastāst, jūs noteikti to. Tas ir jāizstāst, jo es palieku par naktī ciemojos pie Zandrs un Robert Birzeni. Un pirmais brīnums bija tāds, ka, nu, protams, ka viņi man uzņem ir fantastiski. Es domāju, jums nav jāstāst, kā viņi visus droši vien uzņem, jūs visu to zinat. Bet tas pirmais rīts, kad es pamodos, bija vienkārši brīnumains, jo, nu, bija paši klavieru mūzika skanēja fonā. Es domāju, nu, kāds ir uzlūks kā disku, nu, kā paklausīties Chopinu un tas ir grāms. Un es smierīgi paņemu savu vielītē, dušiņā, sāku mazgāties, un tad es dzirdu apstājās. Un labo akordus, kaut ko sāku tīrīt tajā spēlē. Un es tajā brīdī sapratu, ka tas nebija disks. Jā, tā bija Sandra, kas izrādās spēlē, man tā duša beidzās, wow! Jo tik tu, nu, jūs saprotat, tas ir tas tomēr tā, uz koncertu aizēja, okei, okay, tev pienis spēlē, tu esi samaksājis naudu, un tu ņem un spēlē, bet ir tu dušā. jā, nu, bet šis brīnums būs finalizējies vienā ļoti jaukā lietā, jo mēs šodien esam izlēmuši, ka iepriekšējos koncertos es spēlēju visus pavadījumus, nu, bet es neesmu pianists, bet tā kā Sandra ir pierādījusi savu spēles prāts. Saulīte
tekstu, kas nav neviens no četriem oficiālajiem evaņģēliem,
ir viens nepārāk oficiāls, ko sevišķi kristīgā baznīca nemazam tā negrib, lai viņš, nu, bet viņš eksistē. Un ļoti skaista mūzika ar ksilam trio dalību un īstenībā diezgan moderna, ritmiska. Šo disku mēs ierakstījām kora desmitājā jubilējā. Un jūsu priekšā ir arī mūsu tēpi, kas arī tapa tajā jubilējā, tāpēc mēs šos tēpus saucam par 7 gospel tēpi. Jā, mums ir tautas tēpi, kur šoreiz nav līdz, un 7 gospel tēpi. Tā kā šis disks ir ar šādu mūziku. Un otrs disks tapis ir pirms 2 gadiem, kad koris svinēja 15 gadu jubilēju, kur mūsu kora kormester, Lauri Jakobsona, kur jau Austrālijā es diezgan labi zinu, ka viņa arī latvienojasies līdere, un viņa pašreiz Adelaidē pasniedz vasaras vidusskolā bērniem dziedāšanu. Viņa, tas ir visas viņas kompozīcijas, un CD saucās Ziema. Tas, manuprāt, ir ļoti atbilstoši. Un šajā diskā var dzirdēt ļoti skaistu vienu ciklu par Latvijas Nacionālās simfoniskā orķestra stīgu grupu. Tad ir viens cikls ar koklētājiem, ar bērnu grupu Balti, koklētāja ansambli. Kaut kāds, jā, ūdens, jā, kaut kāds iespējas. Ziemassvētku dziesmas īstenībā ļoti interesants dažādu tautu dziesmas salikts tādā foršā virknējumā. Mums bija ļoti liels prieks šo disku rakstīt. Mazāks prieks man bija viņu izstrādāt līdz galam, jo mūsu skanierežisors pazuda tajā brīdī, kad mums bija tas disks jānodot rūpnīcā. Viņš vienkārši pazuda no zemes virs, necēla ne telefonu, neko. Tad pēkšņi pēc kāds nedēļas uzradās, un tad es sēdēju viņu pa naktī, pa dienām studijā, lai to visu samalsterētu, to sataisītu tādu, kā arī ļoti skaista mūzika priekšā. Bet turpinājumā mēs turpināsim ar Pēteru Baisonu pa zvaigžņu ceļu, nu, kas gan oficiāli, gan neoficiāli tiek uzskatīti par dziesmu sērku laiku, kad grūtāko stendēm, jo nu, tiešām nav viegli. Viņi nodzirdā tie, kas dzied koros, un tādi šeit viņa mazums, laikam zin to. Ja. Mūsu gadījumā mēs šo dziesmu pat esam dziedājuši ārzemēs kora konkursā, Tolosā, un Spāņiem ļoti patīk. Par Spāņiem ļoti patīk latviešu kora. Pazvaigam ceļu, un pēc tam mums atkal būs karogu dziesmu, un mums ārzemēs kora. Lai jums patīkam klausīšanu. Oh,
Mēs
šajos dziesmas svētkos, bet viņi bija iepriekšējos svētkos. Mums šī dziesma ir ļoti mīļa, jo mēs viņu esam dziedājuši daudz un lielās vietās un arī televīzijas vienā raidījumā un arī YouTube'ā šis mūsu iedziedātais vēstāls dziesmas variants ir ļoti, ļoti skatīts un apmeklēts, jo mēs ļoti priecājamies. Un arī Ērikam Ešanvaldam pašam patika, kā mēs to dziedam. Šodien mums būs solisti šai dziesmai Austra un Austras. Jā. Un Jānis būs pie skaņa pulca. Jā. Un Sandra būs pie klavieres. Un Robīts pie fotografa. Jā, un pauze, pēc tam droši vien būs kāds 15-20 minūtes. Jā, un tikmēr mēs gaidīsim jūs atpakaļ. Sveikāsim. Jā, un šo dziesmu gribu novēlēt manai Austrālijas mammai Annai un tētim Davidam.
sirds un mana dziesma.
kuri esmu mākslinieks radītājs, un mana labā roka ir Laura Jakobsone, kas ir kurmēster, un nu jau arī mūsu komponists, kas mums privāti tāds ekskluzīvs skandars. Man kreisā roka ir Edvards, Vācijas. Laura šeit nav, jo Laura ir Adelaide. Bet vienā valstī vismaz mēs esam. Edvards šeit bija, bet no šeit viņš aizdodas Hongkongu. Viņš tur dziedē valsts kuri, jo viņš ir profesionāls dziedātājs arī. Jo profesionāls dziedātājs, loģiski tikai varētu būt vokālais pedagogs, lai kaut ko iemācīt viņam, ne? Tā kā es tev iet, kā pirkstas, mācās, kuri? Labi, ar mīro kuri. Bet nākamo dziesmu rakstījusi Laura. Un skandars ir mūsu labi zināmā bērna, manu lielu bērnu. Tikai no otras puses. Un gan vārdi, gan melodija ir apvienas. Tāpēc sanāk unam būdē. Bērnu manu, unam būdē. Ramtai, ramtai, radirīdi, rīdi, sanāk. Idi, rīdi, rīdi, rīdi. To jūs visu dzirdēsiet, tu līdzi burtiski pēc minūtes. Un pēc šīs dziesmas jūs dzirdēsiet arī ļoti skaisto Jāzepa Mediņa dziesmu Vasaras vakars. Piedodiet mums to vien nesanācību sarunāt laiku, bet Latvijā ir vēl sliktāk. Unam, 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 unam
Šis ir tas īstais brīdis, kad es gribu
atkal kaut ko pateikt. Un šoreiz gribu izmantot šo brīdi, kad ir skaisti puiši. Ir šeit, mēs dziedāsim vienu lietviešu tautas dziesmu par smuļu daļu veidu, kas nāca ūdens rozes daļumiem. Lai pateiktu vienai smuļai daļai meitai ļoti lielu paldies. Proti, nav noslēgums, ka ir viens cilvēks, bez kura gandrīz vai mums šeit Austrālijā, daudz kas nebūtu. Ne mums būtu, visdrīzāk, Adelaide koncerts bijis, Melburnā, viņi noteikti ir tā, kas visaktīvāk darbojas, lai mums te varētu būt. Anita. Šodien tik pārgulēs, sāk, ir man
Thank you.
Tagad jūs dzirdēsiet divus skaņdarbus. Divduiņas gaisā skrēja, bet tās būs nedaudz sādākas divduiņas gaisā skrēja. Šīs divduiņas gaisā skrēja atkal ir sakomponējis Laura Jākubsone. Un tas ir stāsts par meža meitām. Tad jūs zinat par meža brāļiem, bet piemin parasti tikai brāļus, bet bija tur arī sievietes. Nav tā, ka tikai brāļi bija. Un pavisam nesen tika publicēts vesela grāmata par šo. Un Laura to lasīja, un tāpēc ir, manuprāt, ļoti spēcīgs vēstījums. Ar nosaukumu divduiņas gaisā skrēja. Pēc tam jūs reiz dzirdēsiet Erika Ešenvalda. Nu jau gribētu teikt, ka drīz ar vienu no slavenākajiem stand-upiem stāstus. Vai latviski tas būtu svarīgs? Bija gadījumā kāds. Tad jau arī trīs koncerti beigsies. Tas ir viens iespēc. Thank you.
Cik labi būt latvietim, bet tikai atkal ar jocīgiem burtiem visādiem. Pilnīgi nesaprotam, tas teikt visi izstāstīs, tas ir jājūt no sirds un ar ritmu sajūtīt. Bet faktiski šī varētu būt tāda, katram latvietim būtu jāzina šī dziesma, ja? Tad pilnīgi no. No dziesmas nosaukums latvietu valodā ar vindo. Ne? Tā kā liels paldies jums, ka jūs atnācāt un turiet tīkšs, lai mums ir labs maja ceļš, lai lidmašīnas lido ātrāk. Mēs ātrāk esam mājiņās, Latvijā ir minus 7 grādi, apdienas. Jā, cerams, ka tiksimies nākamajos koncertos. Mums nākamais koncerts, starp citu lielais, ir diezgan drīz. Jāņa baznīca, Mocēta rekviems ir putē orķestra Rīga. 30. martā esat laipni aicināti. Biļets bieži paradīzēt. Abi jau biļets, jūs paši zinu. Jūs noteikti pusēt. Tā kā tiekamies nākamajos koncertos Latviešu kaudas dziesi Vingo. Kaikki laulavanna,
aplausi liecina par visu. Bija vismīļākais paldies Kori Maska, Jānim, Ozolam, Līgai, Kūrmenedžerei, par kuru varēja salunāt. Jūs atvaucāt arī pie mums ciemos, ne tikai Sidnējas jaunākas dienās un atlaidē, bet arī līdz Melburnai nokļūt un iepriecināt tikam lielu klāstu mūsu sabiedrības un arī mājnieks. Mēs bijām 13 ģimenes, kas 13 mājas, kur apmetās koris. Es vaikšu un ceļu tagad tālāk uz Latviju, kur lieldēļu mēs ar jums tiksimies. Interesanti, Lauja Jākarsona patreiz ir vasaras vidusskolā un strādā ar jauniešu dziesmu apmācīšanu koru un arī manu bērnu laikam māca jauniešiem. Un tie no jums, kam ir bērnu vasaras vidusskolā un kur tur brauks uz noslēgumu koncertu, varēs arī baudīt šo skaisto skaņdarbu jūsu bērnu izpildījumā. Vakardien bija ļoti skaists notikums Victorijas valsts bibliotekā State Library Victoria un pārsteigšos uz angļu valodu, jo arī mums ir daudz ciesmu draugu no mūsu Latvijas nerunājošās publikas, kuri ir šodien atnākuši uz koncertu. Daži no kuriem bija vakar bibliotekā un tikai ieklausoties nogaršoja mazliet mūsu koru muziku un atnāca arī šodien. Welcome to all our Latvian choral music friends, particularly those who are here for the first time and for those who maybe haven't been here for a while and who said they would like to reconnect and come more frequently and have the full Latvian experience. To the choir, a special thank you, which I'll ask my helpers to bring forth, Charlie Schwartz, host, and my daughter Leah Anderson, hostess. Now, this may look to you as if it is an old relic from the DP days when we arrived in Australia with little copperish and it is. But there is something special here for each of the 28 choristers who are destined to be here, but not all of whom who are here today. There are 26 here today. 28 was the starting point. One chorister left for Hong Kong to sing with Choir Latvia. The choir is in total 40, 28 of whom hoped to come to Australia. One did not get a visa and the other one had to go to Hong Kong to sing with Marcy Amazing Choir Latvia for a performance there. So we have 28 gifts that I hope you will be able to also deliver to those who are unable to make it and to take home, and maybe you may guess. Leah, could you please unveil the gift? A bit of a leitmotiv from the very first days in Sydney. It became very obvious that mango was the fruit or food of choice. And speaking to the hosts in Melbourne, that was quadruply confirmed that this is the special thing. And Janis has promised to take his family a suitcase of mango, so it's up to you how you deal with this gift. So would you like to accept this gift? There are other people who would like to say a few words today. So, firstly, I will invite Sanerita, who was almost a founding director, founding conductor of Dana Choir, and who has a very special message for you. Yeah. Mm-hmm.
milzīgs paldies par jūs, par to skaisto dāvanu, ko mēs tagad saņēmām. Un mums nebija jābrauc tik tālu. Ārkārtīgi skaisti. Par vakardienas koncertu es biju aicinājis divus nelatviešu draugus, viena austrālieta un viņas vīrs ir grieķis, kas runā vāciski un visādas citādas valodas un ļoti interesējās arī par latviešu lietām, jo es viņam esmu aicinājis uz vairākām latviešu izdarībām. Un vakar viņi aizgāja un Chris, tas grieķis, jā. Viņš tik skaisti uzrakstīja par šo koncertu. Es domāju, es jums nolasīšu. Es atradīšu. Dear Zani, we've always enjoyed the Latvian choral forays you have invited us to. However, this one, this afternoon, even if only for 30 or so minutes, was something else on another level. The female choristers, stunningly dressed in their understated dark cloaks and deep navy blue dresses, pure elegance, fresh-faced, friendly, intelligent and generous, radiating earthy joy and happiness. The conductor, agreeable, funny, witty, entertaining, competent. Vēl jāizdrīkst pabeigt. And their voices, oh God, their voices, absolute clarity, soaring sweetness and profound tones coming from some place divine. And the sum of it all, untainted nostalgia for a state of mind, a forgotten place, the sun, the moon, the flowers in the fields, a home of sorts, and an inner something that used to be part of us. Perhaps in childhood, which is slipping through our fingers in this wonderfully modern progressive world. So unlucky we could not come today. Jā, tiešām kors bija brīnišķīgi viesnieši ambasadors Latvijai un latviešiem vakar bibliotēkā un kaut mēs arvien biežāk varētu kaut ko tik skaistu un skaistu klasīt. Nu šeit ir tāda lietiņa iekšā, kas visiem būtu baudams uz garu ceļa. Un es zinu, ka bērniem šie ļoti patīk. Bet
tajām brīnišķīgām dienām, kad mēs atklāsti, ko mēs visi koris tādu baudījām, mums kopā blakus sāna pēc, ir pēc dziedāt kopā, tas ir kaut kas neatrakstāms skaists. Un, labi, es beigšu runāt, rodi dzīves nāču. Mēs bijām starp mūsu kādīja arī vīnu degustācijas moments, kad mēs aizpaksim uz Jāgabelī. Es tur Es darbā, bet tas ir tas ir labi. Tas mums gādīja no Helens ir blanc to blanc, no Jāgabelī. Vēlētos padalīties ar savām domām vai piedzīvojumiem. Paldies par ieteikumu. Pēc koncerta koris uz īsu brītiņu ar saimniekiem pakavēsies un kapenītis tajā tālākajā daļā uz vienu hugja. Mēs sabījosimies vēl visu kopai pēc no reizi. Bet lūdzu pakavēties kapenītisā nebrauc ar mājās, jo samai koris labprāt arī. Sabījos arī jūs. Labi, nu tad jau, ja jau, tad jau, ko vēņi, ne?